Re! Viss ēters ir te! Esam sazinājušies šobrīd ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta direktoru Lienu Cipoli, lai runātu par to, ko mediķi sagaida no ierobežojumiem, kas iespējams varētu tikt noteikti stingrāki, jo, diemžēl, situācija nav uzlabojusies par to daļiņu, kā bija plānots, vai arī nav pasliktinājusies par tik mazu daļu, pareizāk sakot, bet ir sliktāk nekā paredzēts. Par to veselības ministrijas speciālisti ir jau ziņojuši, un šobrīd Lienu Cipoli mums pievienojas. Labrīt vēlreiz! Labrīt! Labrīt. Tad, kā jau vaicājām, tad jā, kā šobrīd jūs raksturotu jūsu darba noslodzi dienās, naktīs? Jāsaka, ņemot vērā, ka mēs esam ieviesuši šos jaunos algoritmus izsaukumu šķirošanā, mums ir izdevies nokontrolēt izsaukumu skaitu kopējo, un pašlaik brigādes spēja izpildīt visus ienākošos atbilstošu prioritātes izsaukumus laikā. Diemžēl, ik pa laikam veidojās situācijas, kad slimnīcām ir problēmas uzņemt pacientus, kas veido nelielas rindas, kontrolētas rindas, bet tās arī tiek, nu, šīs situācijas tiek uzreiz arī risinātas, un slimnīcas strādā pie tā, lai atvērtu nepieciešamo papildu gultu skaitu. Ir atsevišķas reģionu slimnīcas, kur šīs iespējas nu, šajās brīvdienās nebija, un acīm redzot sākoties darba nedēļai tiks meklēti konkrēti jauni risinājumi, bet jācā lielākā slodze pašlaik ir tieši slimnīcas pusē spēt atvērt nepieciešamo gultu skaitu, lai mums būtu iespēja hospitalizēt pacientus, kam tas ir nepieciešams. Bet kā ir vērtējama dispečeru darba intensitāte izvērtējot zvanus, jo iepriekš tik norādīts, ka būs daudz vairāk jāatsijā dzīvībai nekritiskie izsaukumi. Kā ir ar to? Dispečeru darbs pašreiz ir ļoti sarežģīts, tādēļ, ka, protams, ieviešot šo jauno principu, ka mēs daudz vairāk izvērtējam šī izsaukuma pamatotību tam, lai tur nosūtītu brigādes. Nu, sabiedrība nevienmēr ir izpratni pret to izturās, un pašlaik, jā, mums dispečeru centrā ir ļoti, ļoti liela slodze. Ir sevišķi šī te cilvēciskā slodze par to, ka ir jāatsaka brigādes ierašanās, un, protams, tas rada negācijas no daudz puses, un mums ir jādomā, kā uzlabot dispečeriem darba apstākļus, saīsināt darba slodzi, un nodrošināt viņiem atpūtas brīžus, lai viņi varētu turpināt darbu, jo atsevišķas situācijas ir ļoti nepatīkamas. Tomēr kopumā katrs, kas piezvana uz 113, saņem konsultāciju, saņem ieteikumus, kā rīkoties, un tātad, nu, var uzskatīt, ka kopumā sabiedrības iesaista norit, un mēs izpildām pašlaik mazāk izsaukums, nekā tas būtu bijis iepriekšējā periodā. Jo pieminējāt arī slimnīcas, ka no to kapacitātes vai spējām uzņemt pacientus ļoti daudz ir atkarīgs. Kā jūs no savu skatu punktu vērtējat, cik slimnīcas pašlaik ir jau, teiksim tā, nospriegotas to iespējas līdz nu, tuvu maksimālajiem līmenim? Mēs esam dzirdējuši, ka tas 1500 Latvijā ir pašlaik par maksimālo griestu skaitli minēts. Kā izskatās tas viss ikdienā? Kopējā slimnīcu slodze ir virs 85%, kas tiek uzskatīta par ļoti augstu slodzi. Tāpat ļoti liela slodze ir arī uzņemšanas nodaļām, kur pašlaik veidojās zināmā mērā tāda pudeles kakli, jo katrs pacients, kas ienāk slimnīcā, ir jāizvērtē, gan ņemot vērā viņu kopējo veselības stāvokli, gan arī atbilstību Covid statusam, pozitīvs vai negatīvs. Un jā, slimnīcas pašlaik patiešām ir no ļoti, ļoti augstu noslodzi, tāpēc arī mēs dienestā izturamies ar izpratni, ja mums pašlaik nākas gaidīt pie slimnīcām, tas nav vienkārši, bet es tiešām varu apliecināt, ka visas slimnīcas dara visu iespējamo, lai maksimāli nodrošinātu nepieciešamās kapacitātes un jaudas. Jūs sacījāt, ka slimnīcu noslodze šobrīd ir jau virs 85%, kas ir ļoti daudz. Un tādēļ, kas ir tie lēmumi, ko jūs šodien sagaidat no krīzes vadības padomes? Kādas izmaiņas? Jau iepriekš tika komunicēts tas, ka mūsu kapacitāte, ko mēs spējam attīstīt Covid pacientu ārstēšanai, ir 1500 gultas atvērtas, kurās var ārstēties Covid pacienti. Mēs pašlaik diezgan strauji ejam uz šo rādītāju, un pie šāda rādītāja, protams, nu, šī sistēmas pārslodze ietekmē vispirmām kārtām jau kopējo veselības aprūpes pakalpojumu pieejamību, kā arī apgrūtina kvalitātīvas palīdzības sniegšanu. Un viss, kas tiks izvērsts virs šīm 1500 gultām un nozara noteikti pie tā strādās maksimāli, tas vairs nenozīmēs tādu ārstēšanos, kā iespējams mēs iedomājamies līdz šo 1500 gultas robežai sasniegšanu.
Un es ļoti ceru, ka mēs saprotam, ka bezgalīgas nav šīs iespējas, jo ātrāk tiks pieņemti lēmumi par saslimstības ierobežošanu, par vīrusu izplatības ierobežošanu, jo mēs varbūt tiksim vairāk galā ar to, kas mums stāv priekšā. Jo godīgi sakot, pašreiz noprognozēt pacientu skaitu, kas cietīs no tā, ka slimnīcu kapacitātes ir pārsniegts, ļoti sarežģīti. Jāuzsver, ka tas attiecas ne tikai uz COVID-19 pacientiem, bet uz katru pacientu, kuram būs nepieciešama stacionārā palīdzība, jo pašlaik tieši šādas ir šīs izvēles. Virkni slimnīcas pārtrauc gan planveida pakalpojums, gan arī drīzumā nākamais, kas būs jāsamazina, ir iespējas sniegt neatliekamo un steidzamo palīdzību. Līdz ar to vienīgais, kas pašlaik var palīdzēt veselības aprūpes sistēmai, savākties, ja tā varētu teikt, ir ierobežojumu noteikšana. Varbūt jūs varat precizēt, kādus tieši ierobežojumus jūs sagaidat lockdownu? Tas noteikti ir ekspertu jautājums, kas var pateikt, kas visefektīvākais būtu šajā situācijā. Ja iepriekšējā laikā mēs runājām par šo 40 līdz 60% samazinājumu, kas nepieciešams, lai mēs glābtu, teiksim tā, veselības aprūpes sistēmas iespējas un pacientu iespējas ārstēties, tad pašlaik iespējams šī ierobežojuma ir vajadzīga vēl stingrāka nekā tas bija pirms nedēļas. Un es baidos minēt precīzi, kādi tie varētu būt, bet es ļoti ceru, ka ekspertos klausīsies un ka šie lēmumi tiks pieņemti, lai arī cik nepopulāri tie būtu. Jūs esat, tad eksperti jau to pirms tam arī bija lūguši, teikuši, norādījuši, arī mediķi paši bija atklātās vēstulēs vērsušies. Tomēr, ko no nozares politiskā vadītāja no veselības ministra jūs šajā brīdī sagaidāt, jo tomēr arī viņa tas redzējums vai sākotnējais impulss ir būtisks, lai arī krīzes vadības padome un politiskie partneri tātad koalīcijā arī kādus konkrētus lēmumus pieņemt. Proti, ko jūs no Pavļuta kunga gaidāt? Veselības ministrijā noris ļoti intensīvs darbs visas brīvdienas arī, un arī Pavļuta kungs personīgi iesaistās visos procesos pašlaik, un šīs diskusijas ir ļoti spraigas un nepārtrauktas. Protams, izaicinājumi arī ir ļoti lieli, bet tas, ko es noteikti sagaidu, ka līdzīgi kā iepriekšējā reizē Pavļuta kungs atbalstīs nozares stingri noteiktās prasības pēc ierobežojumiem, un mēs sasniegsim to, ko mēs gaidām, ka mēs apturēsim vīrusu izplatību sabiedrībā. Bet jums ir skaidrs, kāpēc netiek iedarbinātas katastrofu medicīnas, teiksim, dažādas sistēmai paredzētie mehānismi, kas arī, es saprotu, ir pieejami mums līdzās tam politiski izsludinātajam ārkārtas situācijai medicīnā? Pašlaik ir iedarbināti šie mehānismi. Tātad tika izsludināts gan paaugstināts gatavības līmenis, un drīz pēc tam arī ārkārtas situācija medicīnā. Iespējams, to vajadzēja izdarīt ātrāk, tomēr šis process pašlaik ir noticis, un darbs nozarē turpinās ļoti sarežģītos apstākļos, jāsaka. Jā, ir diezgan emocionāli smagi, ļoti daudz lēmumu jāpieņem, bet aicinu saprast, ka šādai krīzei, godīgi sakot, kā pašlaik, nav bijis gatavs neviens, es domāju, ne politiķi, ne mediķi, ne sabiedrība. Un mums ir ļoti svarīgi pašlaik visiem kopā pieņemt ļoti lielus izaicinājumus un saprast katra lomu šīs krīzes pārvarēšanā. Un tikai tāda vienota darbība, kopēja darbība dos mums iespējams rezultātus, jo tuvākie mēneši būs ļoti grūti. Būs tiešām ļoti daudz pacientu slimnīcās, būs ļoti daudz mirušo cilvēku, kas cietīs no veselības aprūpes sistēmas pārslodzēm. Un mums ir jābūt visādā veidā gataviem nostāties tam visam pretī un spēt izturēt. Bet vēl viena cita joma, kur kapjošie skaitļi ir labā ziņa, tā ir vakcinācija. Kāds ir jūsu vērtējums, kad šie augošie cipari skaitļi vakcinācijā, kad tie nesīs tādu redzamu labumu mūsu Covid statistikā? Es ļoti priecājos par to, kas notiek pie vakcinācijas centriem, un patiešām izsaku pateicību katram, kurš nolēma to darīt, kurš to jau ir izdarījis un kurš to izdarīs rīt. Tas ir ilgtermiņa ieguldījums, lai mēs spētu pārvarēt krīzi, tātad kopēji darbojoties gan ierobežojumiem, gan šiem vakcinācijas tempiem, kuri nedrīkst mazināties ierobežojumu dēļ, tādēļ ir ļoti rūpīgi jāizplāno, kā tiks nodrošināta vakcinācija turpmākajā laikā. Un mēs iespējams varam apmēram
sešu nedēļu laikā sasniegt tādu zināmu stabilitāti. Tāpēc ļoti aicinu sabiedrību iesaistīties un saprast, ka vakcinācija ir vienīgais stabilais veids. Ja mēs ātrāk un labāk vakcinēsimies, mums nevajadzēs pielietot šos ļoti nepatīkamos ierobežojumus, kas skar tik daudz jomas, un mēs varēsim atgriezties normālajā dzīvē kā citas Eiropas valstis. Jums ir dažos vārdos varbūt aicinājums vai nezinu, vērtējums cilvēkiem, kas dodas uz vakcināciju un paši saka, nu, pazemoti, piespiesti, bez izvēles iespējas to darot, tāpēc, ka nu, tagad redz darbu var nākties zaudēt, bet citādi jau nu ne par ko neietu. Vai jums ir par šo kāds komentārs? Es patiešām domāju, ka mēs dzīvojam divās Latvijās brīžiem. Viena ir tā, kur pašlaik reāli ir kara zona, kur mēs strādājam mediķi, kur mēs cīnāmies par pacientiem, tostarp nevakcinētajiem pacientiem. Un otra Latvija, kas pulcējās koncertos un teātros, un man ir ļoti grūti to pieņemt. Ja jūs gribat pulcēties teātros un koncertos, izdariet to sīkumu, aizejiet uz vakcināciju. Tā ir vienīgā mūsu iespēja pārvarēt šo lielo krīzi. Bet es aicinu sabiedrību saprast, tā nav neviena nolikšana ceļiem. Vīrus neprasa nedz politisks kaut kādas pamatojumus, nedz arī mūsu emocijas. Viņš izplatās neskatoties ne uz ko no cilvēku uz cilvēku un dara savu postošo darbu. Vienīgais, uz ko var reaģēt vīrus, ir vakcinācija. Tāpēc es aicinu būt izprotošiem un te nav vairs nekādu emociju vai kaut kādu citu aspektu, kas būtu jāņem vērā. Lielas paldies par sarunu. Šorīt noteikti vērosim, ko šodien lems krīzes vadības padome. Jums noteikti izturību darbā un vēlreiz paldies par sarunu un arī par tik būtiskā darba darīšanu šajā sabiedrības veselības aizsardzībā. Liena Cipuli, neatliekamās medicīniskās palīdzības.